Ārā melna nakts. Cepam desas. Sajūgs neiet. Rīt jādomā, ko darīt. Bet no kurienes uzradās tāds vīriņš. Un parādīja, kur var uzcelt telpu. Tāda pusbeigta mots kaut kā te tikām. Man saka, kā ir. Tas ir galīgi lupata. Nav. Sajūgs jāmēr, kur tad es mežā sajūgu. Mežā nav sajūgs. Tā kā man jau droši vien viņi padomājuši. Dīleršops ir te pat kaut kur. Tā mēs te dzīvojam. Varbūt paliksim vēl kādu nedēļu vai 2 vai 3, es nezinu. Kā ir? Te preslīdz sūdiņi tiešām baigi labi strādā. Neslīd tas guļamais tā. Ir pienācis rīts. Pēc notikumiem bagātās vakardienas. Vācamies nost. Un vakardien mēs pasēdējām. Un mazliet atrisinājām Aivu sajūgu jautājumu. Tur savilkām pāris skrūvītes, pieregulējām šo to. Nu, un tagad it kā mocīts strādāja. Nu, redzēs, kā būs gaitā, ka brauksim. Jāpabrauc kaut kādi 2 kilometri te bišķiņu uz priekšu. Un tad paskatīsimies, kas īsti notiek, kad uzsilst. Bet nu gan jau būs labi. Vai ne, Aigar? Ja nebūs labi, tad arī būs labi. Nē, nav vietā teicams. Bet nu aptan, jā. Aivi, kāds šodien sajūtas? Šodien jau labi. Vakar bija saskums, jā? Bija bēdīgs. Sajūdziņš negāja vairs. Tā ka vispār kaut kādā galiņā. Labi jau, ka bija arī tas galiņš. Savādāk jau neuzstumt. Vēl tagad vilkt augšā. Jā, to jau mēs neuzfilmēja. Jā, nebija laika. Kā mēs stūm pa visiem augšā tajā trakajā akmeņainajā kalnā. Elzdam, pūzdam. Jā. Bet onkulis mums iedevuši tādu māju, kaut kādu, nezinu. Kas nav pat viņam. Kas nav pat viņam izrādās. Bet jā, paliek mierīgi. Viss būs čikiniekā. Te kaut kāda misena bišķi, bet nu izskatās, ka te, nedzīvo neviens. Jā, ok. Uz sakariem. Jaunie ceļu sārgi uz plikas miesas atstāja nospiedumus. Rīvējoties tie uzbēras tulznes, jāuzlīmē kāds plāksters un varam gatavoties ceļam. Pats saimnieks te nav, bet jāatstāja viņam kaut kas ir. Par to, ka viņš mums te ierādīja vietiņu.
Tad atstāsim šprotītes, Rīgas, kaut kādu naudiņu. Un 2 pilcīšus. Labākos sērbalus. Jā, garšīgākie. Jāatstāj te pat uz galdu, nezinu. Cerams, ka viņš atradīs, gan jau atnāks pārbaudīt, vai mēs te nav kaut ko nodedzinājuši. Brauc. Viss tev iet labi, jā, tagad? Viss labi iet. Vienīgi to brīvkustību vajadzētu pārbaudīt vienā brīdī. Varbūt pat tagad. Šis jau gribēja, lai ierauj, izvilk ķāči. Jā, kaut kāds kaņi. Šī diena ir patīkami silta, un problēmas ar sajūgu ir puslīdz atrisināts. Varam turpināt piedzīvojumus. Ceļš ir mierīgs un domas pozitīvas. Atliek vien izbaudīt dienu, nedomājot par rītdienu. Pa ceļam, protams, kārtējās izlošanās. Krišana uz līdzenas vietas ir mūsu stilā. Tā ir kā atpazīšanas zīme. Mazi celiņi, gar lauku viensētām, kalnu ielejas, vienkāršība. Tas viss uzlādē iekšējās baterijas. It kā tu sēdētu pie mazas upītes, kas aizskalo visas cilvēces problēmas. Dvēseles smaida. Arī joki par KTM ir cieņā. Vēl uz priekšu, vēl uz priekšu, vēl uz priekšu. Stop, tagad cel iekšā un met iekšā. Jociņš. Skats ir brīnišķīgs, tāpēc uzrīkojam nelielu fotosesiju uz kalnu fona. Labs slīpums, ne? Eku zirdziņš lejā. This is the horse. This is the wild nature, and 3 guys are having fun on their motorbikes, living their best life today, enjoying every moment. Aigars, Eriks, Iris. This is Taka Adventures in Serbia. Vēlreiz paldies. Kā jau kārtīgam kalnu ceļam, ir vajadzīga arī kāda palielāka akmeņa, lai pārbaudītu mūsu līdzsvaru prasmes.
horse and little horse. Diena iet uz otru pusi. Ceļš vēl tāls, un laika prognozes rāda, ka uz vakar pusi sāksies lietus. Gaisa temperatūra krītas, tāpēc teltīs gulēšana izpaliks. Vispār jau šis ceļojums bija plānots, ka teltīs gulēsim lielāko daļu laika, jo šajā apvidū ir daudz vienkāršāk atrast piemērotu vietu apmetnei. Diemžēl laikapstākļiem ir citi plāni. Iepriekš, brauciena laikā, neuzmanības dēļ Džeki nesadalīja ceļu, un Aigars ieskrēja Aivi mocītī, radot dažus bojājumus. Kā rezultātā Aivi numurzīme neturas kā pienākas, un aizmugurē braucošajam ir jāpievērš uzmanība, lai to nepazaudētu. Ir numurs, nu ko? Baigie joki. Nu jā. Redz, biedē man te tādā trakā vietā. No vīri. Aliņš, Budvaizers, Jā, Čehu Budvaizers. Viekstiņi. Sālītā pupiņas. Šodien. Aitīti. Kā šodien? Tā, triki. Ērika, kāds tavs verdikts? Tā bija. Es jau zināju. Te ir mūsu apartamenti. Neieš tur. Nu labi, Džeki skatās nopietni seriālu. Aitīts uzlika. Šodien paņēmām viesnīciņu. Rīt līs lietus. Un rītā pa lietu mēs brauksim kalnos. Jā. Tiekamies rīt. Piektdienas rīts uz Latiborā. Ārā atkal līst. Pakšķinā. Vakar naktī jau sāk līt, tāpēc paņēmām atkal numuriņu, istabiņu. Un 14 grādi. Tāpēc arī teltī nesanāca atkal pagulēt. Un tā arī sola, ka būs rīt, parīt, aizparīt, visu laiku lietains. Un jā, tā te izskatās ārā. Kurorta pilsētiņa. 8 iesim brokastīs. Un ap 10, 11 startēsim, jo to soli, ka bišķiņ pāries lietas, jo mums jābrauc ir kalnos atkal. Tā kā tā.
lidojums ar dronu kalnos, tas ir izaicinājums. It sevišķi atpakaļgaitā. Mēģināju noķert kadrus un atdūros pret koka. Aivis ar Aigaru nenojautu par situāciju un turpināja ceļu domādam, ka es filmēju. Bet es tikmēr rāpos akmeņainā stāvkrastā un centos pats nenokrist. Viss veiksmīgi, drons atrasts un bez bojājumiem. Es te bišķi ierājā auziņā. Oi, Aigari. Ik pa brīdim īsts atpūtas pauzītes palīdz nedaudz atjaunoties, kā arī varam sakārtot ekipējumu, pārbaudīt tehniku un, protams, kas var būt labāks par gardu kafiju kalnos. Dubļains slīd uz soniem. Tā ir normāli. Kas notika? Nevar apstāties. Wow! Nolūz pogu. Avareik pogu, ieslēdzās un nolūz. Kā to var? Pagriezienam arī. Kā to es varēju dabūt gatavu? Pazaudētais atradās un nebija nemaz tik salauzts. Pogas plastmasiņš vienkārši nomaucās nost. Krītam, pieceļamies un turpinam. Es laikam ņemšu otru pusi. Ja krīt, tad vismaz višķiņas sāna kaut kā. Tev ir ātrumā vai nav? Nu jā, es atdomāju. Un kad tev sāk slīdēt, tad ieliec iemet gaņģi. Ai, nav tik traki īstenībā. Ripini lejā. Ar kameras acis to neredz, bet šeit ir paliels slīpums, kas klāts ar dubļiem. Tur Aivi brauc tur labāk. Un tad ar ieskrējienu. Viss.
Aicīt nav jēgas. Testēs guļ. Divu gabalu mētājās. Asas pagrieziens, liels slīpums, dubļi. Jādabūja pa priekš kājus malā. Vajadzētu tur dabūt. Ko? Tā. Tur es arī gribu, tad ar ieskrējumu taisnot. Jo te ir tāda rīta, man tā te iegāja. Nākamais. Jā, vajadzētu būt. Vai 1, 2, aiziet. Ir. Tā nav kur nolikt. Sprūst. Kaut kur. Jā. Nav jau kur kāpt, tu vispār netiek kājas. Jau atkal diena ir gandrīz galā. Katrs posms, kurā nākas pielikt lielākas pūles, prasa vairāk laika, un tas paskrien nemanot. Diena noslēgusies. Beidzot izmazgājām drēbes. Tikām pie ūdenu un sildītājiem. Žāvētāji, jā, to saucamo, un tas žāvētājs ir kārtējo reizi. Šeit zābaki ir piemirkuši, drēbes ir izmazgāts. Rītdien solās atkal būt lietains. Un rīt un parīt un aizparīt, tā kā te nav nekāda vasara. Ārā ir tikai 2 grādi. Brīnums, ka sniegs nav. Visu nakti kapāja lietas, nenormāli gāza. Ir augsts. Mēs esam Serbijas kalnos. Palikām numuriņā. Šeit. Cik saprotams, teltī diezgan nereāli gulēt. Kāds būs plāns? Nezinu, kāds būs tas ceļš tetiņā, bet pie brokastu galda mēs apspriedīsim, ko darīt tālāk. Vēl priekšā it kā pirms tam bija plānots, principā vēl nedēļa ceļojums, bet skatīsimies, ko darīt. Jo Čehijā šobrīd ir izsludināts ārkārtas stāvoklis par
plūdiem. Ne tikai Čehijā, visā centrāla Eiropā. Un iespējams arī šeit, bet pagaidām pēc prognozēm tik traki vēl neizskatās. Tālūk. Jāpēt kaut kas tāds lielāks, lai taukaināks, lai ir kāds tauku saturiņš augstumam. Poland is set to declare a state of natural disaster as extreme flooding extends across parts of Central and Eastern Europe, and some parts of Poland have faced the worst flooding in almost 3 decades. The way up in the trees, overturned vehicles, hospitals evacuated. Tas arī viss. Aicīts brauc taisen, mēs brauc pa labi. Aicīts brauc mājā, mēs turpinām piedzīvojumus. Mēģināsim. Ko Aicīt? Tu laiž mājā? Jā. Brauc prātīgi. Jā. Tu paliek viens. Tas interesanti. Riep, tu vēl veselu sezonu viņu nobrauks. Davai. Korķīts galvenais aizte. Čau. Es braucu augšā māpaņos. Mēs paliekam divatā. Piedzīvojumi turpinās.